Uzņēmumi ikdienā saskarās ar daudziem juridiskiem jautājumiem, un tā veidojās sadarbība ar advokātiem. Kāda ir šī sadarbība un ko sagaida uzņēmēji no advokātiem, būs šodien saruna ar Mārtiņu Pujātu no Latvijas mobilais telefons. Mārtiņ, LMT kā lielam tehnoloģiskam uzņēmumam ir ļoti plaša darbības lauks. Ar kādām prasībām vai uzstādījumiem jārēķinās juristam, lai jūs viņu pieņem darbā vai sadarbotos? Jā, nu, tieši tā arī ir. Faktiski pirmo prasību vai noderīgu lietu jau nosauc, jā. Tam cilvēkam ir jāsaprot, kā domā un strādā uzņēmējs. Kā domā un strādā uzņēmējs, uzņēmējs cenšas radīt kādu pakalpojumu, kādu produktu, kas dod labumu cilvēkiem, sabiedrībai, valstī, un šis uzņēmējs konkurē ar citiem šajā darbā. Līdz ar to pirmais, kas būtu noderīgi juristam, viņam būtu jāsaprot, kā dzīvo un domā uzņēmējs. Un cik viegli ir to saprast, kā domā uzņēmējs? Nu, tas nāk pieredzi, bet tad, ko mēs sagaidām no jurista, ka viņš pievienos vērtību šajā darbā, šajā cīņā, ka viņš pievienos kādu vērtību, kādēļ mūsu pakalpojums kļūs labāks, ātrāk nonāks pie klientiem, kādā mēs būsim efektīvāki šajā pakalpojumā, tad labāki par konkurentiem. Tas nozīmē, ka juristam kaut kas jāsaprot arī no biznesa, to, ko dara klients? Ja mēs runājam par juristu komandu, tad jā, vismaz vienam šajā juristu komandā būtu jābūt spējīgam virzīt komandu arī ar biznesa redzējumu. Jā, tad mēs uz juristiem skatāmies kā uz komandu, ja mēs sadarbojamies ar advokātu biroju, mēs sadarbojamies ar komandu. Un komanda, protams, viens otru, komandas locekļi viens otru papildi. Bez biznesa jomas pārzināšanas, vai ir vēl kaut kas, ko uzņēmēji sagaida no juristiem? Nu, protams, pamat lieta, ko mēs sagaidām, ir profesionalitāte. Ja? Tātad juristam jābūt savas jomas profesionālim. Un viņam jābūt ir gan profesionālim tiesībās vispār, viņam jāsaprot tiesību sistēmu, nu, gan viņam arī ir jāspecializējas kādā tēmā. Ne? Nu, tā specializācija ir vajadzīga kaut vai tāpēc, ka viņam ir jābūt labākam par saviem konkurentiem, kas sniedz pakalpojumus. Vai ne? Tā specializācija ir vajadzīga tāpēc, ka lielā uzņēmumā pamatlietas jau zina procesu produktu īpašnieki par savām ikdienas lietām. Viņi jau pamata juridiskās lietas zina, tātad tam juristam jānāk ar pievienoto vērtību tajā specifiskā jomā. Vai ir kaut kāds top tiesību nozares jomas, kuras ir vairāk pieprasītas vai nepieciešamas? Droši vien jāskatās uz to, cik uzņēmums ir liels, un tad lielā uzņēmumā noteikti pamatlietas dara juristu komanda. Mums ir spoža juristu komanda, kas ikdienas lietas lieliski atrisina. Tātad, kur mēs meklējam pievienoto vērtību, tas ir lietās, ar kurām mēs ikdienā nesastopamies. Tās ir tiesvedības, tās ir uzņēmuma pirkšanas, pārdošanas. Ja, tātad tās ir situācijas, kas ir pietiekami reti, un mums nav nepieciešams specializēties tajās. Vai ir kaut kas tāds, kas radītu to patīkamu sajūtu, mēs forši, nu, ko jurists pievienot šo pievienoto vērtību? Protams, neatklājot varbūt konfidenciālu informāciju, ja tas ir iespējams. Vispārīgi izsakoties, tad vienmēr ir forši, ka izdodas īstenot labāk, varbūt pat ātrāk nekā bija paredzēts. Un no tādas sadarbības viedokļa visforšāk ir, ka jurists saprot, kādas ir uzņēmuma vērtības, ka viņam nav jāstāsta gari ievadi par to, kā mēs gribētu strādāt. Tātad, ka jurists saprot, kā šis uzņēmums dzīvo un strādā un pielāgojas šim uzņēmumam, teiksim, vērtībā. Kā šobrīd Latvijas juristu kvalitāte atbilst industrijas prasībā? Kopumā, ja mēs skatāmies. Labus speciālistus, tāpat kā jebkurā nozarē, ir atrast grūti. Mēs to daram, mums tas izdodas, bet, protams, ir izaicinoši atrast labus speciālistus un
Īpaši tādēļ, ka juristiem ir daudz arī specializāciju, un nevienmēr juristi meklē darbu, tātad juristi bieži, teiksim, ir komforta zonā sniedzot pakalpojumus savam klientu lokam, un varbūt neobligāti meklē jaunus izaicinājumus. Sadarbojoties ar ārvalstu uzņēmējiem un ar viņu juristiem, kā uz tā fona izskatās Latvijas jurisprudence un juristi? O, Latvijas juristi izskatās labi, un man ir tiešām bijusi iespēja arī strādāt kopā gan ar lietuviešu, gan somu, gan zviedru, gan igauņu juristiem, un Latvijas juristi tiešām ir talentīgi un spoži, un lieliski saprot gan uzņēmējdarbību, gan Eiropas tiesības, gan visu to, kas nepieciešams, lai sniegtu kvalitīvu pakalpojumu klientam. Starp citu, viena no vērtīgām jurista prasmēm, advokāta prasmēm, ir varēt šos ārvalstu juristus vadīt vienā komandā klienta interesēs. Tā ir viena no prasmēm, ko mēs tiešām novērtējam, ko veiksmīgi dara Latvijas advokāti. Jā. Bet cik es zinu, šādas prasmes universitātē nemāca? Tas gan, droši vien, ka tas nāk ar pieredzi. Kā ir vispār ar juristu pārprodukciju? Vismaz ir tāds iedoma, ja pozīcija, ka mēs par daudz ražojam daudz juristus. Varbūt es to jautājumu sadalītu tādās divās daļās. Viena lieta ir, kāda izglītība valstī ir jāpasūta un jāsubsidē. Tātad, ja mēs norobežojamies no šī jautājuma, kas ir nepieciešams Latvijas attīstībai, tad es domāju, jurisprudence ir ļoti vērtīga lieta, ko katram cilvēkam nedaudz pastudēt. Es vēl šobrīd atceros to sajūtu pirmajā kursā, ka patiešām šo vajadzētu mācīties katram Latvijas iedzīvotājiem, jo tas ir vērtīgi neatkarīgi no nākamās profesijas un nākamās darba vietas. Bet tad ikdienā izdodas saskarties ar juristu pārprodukciju? Es teiktu, darba atlases procedūrās, protams, mēs redzam daudz pieteikumus un ir, protams, skaidrs, ka mēs varam izvēlēties tikai labākos. Jā, nu varbūt tas ir vienīgais brīdis, kad es ar to saskaros, brīžos, kad mēs meklējam darbiniekus, bet sadarbībā ar advokātu birojiem mēs strādājam ar partneriem, kam ir līdzīgas vērtības, augsta profesionalitāte, un mēs tiešām arī redzam, ka izdodas advokātu birojiem pulcēt ap sevi spēcīgas juristu komandas, kas specializējas un lieliski tiek galā ar uzdevumiem. Ja jūs atlasat komandas spēlētājs, kādi primārie kritēriji, kā juristiem, jūs skatāties, ja vērtējat, kas ir svarīgi, lai būtu jūs komandas spēlētājiem? Nu, teiksim, faktiski tā svarīgākā, protams, īpašība ir profesionalitāte, un tā ir gan tā vispārējā, ko es minēju, gan tā spēja specializēties, vērtības un prasmes aprasties ar dažādu profesiju pārstāvjiem, protams. Tādēļ, ka mūsu uzņēmumā strādā ļoti dažādu specialitāšu profesiju cilvēki, un viņi nerunā vienā valodā. Juristam jāiemācās runāt šo cilvēku valodā, šo kolēģu valodā, un ar viņiem labi saprasties. Vai diploms tiek vērtēts, kur ir iegūts Latvijā, ārzemēs, kāda veida diploms, tam ir noteicoša loma? Es domāju, ka noteicoša loma tam nav. Es domāju, ka tas varbūt papildina interviju un uzdevumu laikā gūtās atziņas, tas lieliski papildina sarunu, kas ir ar kandidātu, bet diploms tomēr ir dokuments. Tātad nevar teikt, ka Latvijas diploms tiek vērtēts mazāk, augstāk salīdzinot ar ārvalstīs iegūt diplomu? Nē, es tā nedomāju. Uh-huh. Šobrīd ir moderna frāze vai izteikums, ka stundu likme ir mirusi. Jā? Cik tas ir reāli un šobrīd vispār kā izskatās pašam? Vai tiešām stundu likme juristu, advokātu, pakalpojumu sniegšanas jomā ir mirusi? Es domāju, ka nav mirusi. Stundu likme nav mirusi. Atgriežoties pie sarunas sākuma, ja uzņēmums
ja uz uzņēmumu raugās no uzņēmēja darbības viedokļa, tad daļa darba notiek projektos. Daļa darba notiek projektos, projektiem ir sava rentabilitāte, savi izdevumi, savas ieņēmuma prognozes, un tajos gadījumos, kad ir nepieciešams skaidri saprast, cik tad izmaksās projekts, arī jurista ieguldījums projektā tiek fiksēts konkrētā summā, tad nenotiek stundu likmes princips. Savukārt gadījumos, kad notiek darījuma sarunas vai citi neprognozējami biznesa notikumi, tad protams, stundu likme turpina būt ikdienas sastāvdaļa. Tad katrā projektā, es teiktu, ir gan stundu likme, kas veido bāzi kādā aprēķina sadarbības kopumu, gan arī gabala darbi, tā saucamie. Cik ir viegli vai grūti nodarboties ar šo te cenošanu? Es domāju, abām pusēm, jo tas mēs pārdodam radošu darbu, ko nav viegli paredzēt, bet no otras puses uzņēmējiem jābūt skaidrai cenai un izmaksas ierobežot. Jā, tas sagādā grūtības abās pusēs. Esmu to manījis un izjutis. Nu, galvenais, ka mēs esam atklāti viens par otru un izskaidrojam iemeslus. Mums ir arī tāds sadarbības modelis, ka inovatīvos projektos mēs aicinām advokātu riskēt kopā ar mums, jo inovatīvos projektos var sanākt, ka projekts nesanāks. Jā, tā tad varbūt, ka pat vairākums inovāciju nenonāk līdz klientam. Tātad, teiksim, juristi lieliski saprot, ka varbūt ir vērts riskēt, iemācīties kaut ko jaunu, attiecīgi par citu stundu likmi nekā savu parasto stundu likmi. Jā. Ja mēs esam atklāti viens par to otru un to izrunājam, un es patiešām arī domāju, ka mūsu advokāti, profesionāļi arī lieliski spēja prognozēt attiecīgās lietas sarežģītību. Jā. Tā kā tas ir vēl viens iemesls, kāpēc ir vērtīgi sadarboties ar profesionāļiem, lai nav pārāk liels laiks jāiegulda tehniskās lietās. Tā skaitā diskusijā par tās stundas pieskaitīšanu gabaldarbam vai nē. Kā ir jaunākām tendencēm? ESG, piemēram, atbilstības jomas, vai šajā jomā jūs redzat izaicinājumus, un vai juristi arī jums var palīdzēt, varbūt jau palīdz? Jā, tas noteikti ir izaicinoši. Katrs jauns regulējums nāk ar savu izaicinājumu. Tur vienmēr ir liels iekšējais darbs, bet mēs vienmēr cenšamies nepazaudēt horizontu un piesaistam arī ārējos partnerus. Jā, šobrīd jau mēs arī aktīvi veidojam šīs jomas ieviešanas plānus uzņēmumā un sadarbojamies arī ar advokātiem. Jā. Kas ir tas svarīgākais, kas tiek sagaidīts, par ko jūs gribētu sagaidīt no juristiem? Nu, vēl viena tāda tiešām nozīmīga lieta ir spēja pildīt solījumus termiņu nozīmē. Jā. Tad mēs esam saplēnojuši savu procesu, un mēs rēķinamies, ka tā daļa, kas ir juridiskā daļa, ienāks laikā. Tas mums ir ļoti svarīgi, kā jebkuram uzņēmējam. Tātad nesolīt, ja nevar izdarīt, vai tieši kā? Tieši tā, vai arī solīt, bet ar atrunu, kas noteiks solījumu izpildes termiņus, jā, lai tad tie nav melbalti solījumi, rīt būs, un pēc tam domājam, nu kur tu nu rīt. Jā. Tad vienlaicīgi jābūt arī svarīgi komunikācijai. Patstāvīgi, ja kaut kas mainās, tev saulaicīgi par to jāinformē klients. Jā, tāpēc, ka klienta pusē virkni procesu var pamainīt, rēķinoties ar šīm izmaiņām. Jā, tad mums ir laicīgi jāzina, kā mainās darba izpildes tiksim, perspektīvas. Jā. Bet pirms tam bija jautājums man, kas var izraist neizpratni vai satraukumu juristu pusē. Un mums bija nereti tā, ka mēs nevienmēr saprotam, ko tas klients grib un kāpēc viņš maina kaut ko procesa gaitā. Ko šeit mēs varētu mainīt? Jā, nu šeit ir apakaļ mums jāatgriež pie vērtību jautājumu. Jā, tātad, ja mums ir līdzīgas vērtības, mēs esam atklāti viens par to otru, tad ir daudz vieglāk vienam otru saprast bez gariem skaidrojumiem. Jā, tātad, jā nevienmēr mēs varam balstīties instruktīva tipa ja, uzdevumos. Ja, tad ir jājūt vienam otru un jāvar piedāvāt risinājumus veidā, jo virknē gadījumā ir vairāk risinājumu. Ne? Jāvar piedāvāt risinājumus veidā, kas būs vispiemērotāks šim klientam.
ņemot vērā šī klienta teiksim, vietu tirgu, šī klienta attiecības ar, ar sabiedrību, attiecības ar klientiem. Jā, tad, tad tas, tas juristam ir, to juristam ir vērtīgi just. Un bez jušanas atkal vai nav atkal jautājums par komunikāciju, ka jāturpina komunicēt ar klientu. Jā, tas arī komunikācija, bet komunikācija advokāta pusē vismaz, vismaz attiecībā ar, ar, ar mums, manuprāt, ir, ir laba, ja mēs tiešām saņemam atgriezinisko saiti par to, kas notiek lietā, kas notiek mūsu lietā ļoti regulāri. Tā kā tur vismaz mums ir vai nu laimējies, vai grūta darba rezultātā izdevies satikt tādus partnerus, kuri, kuri saprot, ka mums ir svarīgi zināt, kas notiek ar mūsu lietu. Un cik advokāti ir gatavi uzņemt jūsu atgriezinisko saiti? Ir gatavi lielākā daļa advokātu. Mums prasa, kā bija, kā mēs varam pilnveidot savu darbu. Ir pat anketas, jā, tā kā jā, mēs, mēs varam vienmēr veltīt minūtes 15-20, lai mūsu nākamais sadarbības cikls būtu vēl kvalitatīvāks, protams. Un jūs to darat ar prieku vai kā? Jā, protams, tāpēc, ka tas ir arī mūsu efektivitātes jautājums. Jā, cik, cik mēs labi saprotamies ar katru komandas dalībnieku, jo projektu komandā visiem ir jāsaprotas, tā skaitā ārējiem, ārējiem advokātiem. Domājot par jaunām jomām un virzieniem, cik liels atbalsts ir sagaidāms vai vēlams no juristiem ar dažādu veidu semināriem, konferencēm, webināriem? Cik tas ir pieprasīts vai vajadzīgs? Noteikti mēs iespēju robežās piedalāmies pasākumos, profesionāļi organizētos pasākumos. Es teiktu, tā turpiniet, tas ir veids ne tikai kā jūs pievērsiet uzmanību savai ekspertīzē konkrētā jomā, bet arī tiešām paver, paver uzņēmējam tādus skatu punktus, ar ko ikdienā mēs nesastopamies. Jā. Tātad tā ir vēl viena no sagaidāmajām jurista prasmēm. Jā. Tātad viņš vai viņa parāda mums to, ko mēs ikdienā neredzam. Jā. Vai nu tas būtu tiesu prakses jomā, vai tas būtu iestāžu prakses jomā, vai tas būtu likumdošanas specifiskas likumdošanas attīstības jomā, ar ko mēs ikdienā nesaskaramies. Jā, tā, tā ir tā pievienotā vērtība, lai mēs varētu būt inovatīvāks, ātrāks, radošāks nekā mūsu konkurenti. Tātad šāds informācija izskaidrojums nāk par labu. Vai nav galējība problēma ar otru pusi? Vai jūs nejūtaties par daudz traucēt ar dažādu veidu materiāliem, ziņu lapām un tā tālāk, kā šajā ziņā? Vai tas jums palīdz vai traucē darboties? Nu, šobrīd palīdz. Mēs integrējam dažādu advokātu biroju lapas savos iekšējos procesos, lai mēs spētu sekot līdz aktualitātēm. Mēs, mēs integrējam šos jaunumus savā darbā un mums šķiet ļoti, ļoti noderīgi un, un ja jūs to varat atļauties turpināt darīt ļoti labi. Tātad klienti no, novērtē šo investīciju. Jā, jā, jā. Tā ir labi. Vai ir kaut kas tāds, ko gribētos ieteikt, varbūt pie kā advokāti vai juristi nav līdz šim padomājuši, bet kas satrauc uzņēmējus un kur viņi būtu ļoti pateicīgi advokāti vai varētu viņiem palīdzēt šajā jomā? Nu, nenāk prātā nekāds konkrēts lūgums, jo caur tevis pieminētajām aktivitātēm jau jūs laicīgi brīdinat uzņēmējus ja, par to, kas tuvojas vai kas ir noticis. Ja, un tie ir tie gadījumi, kad mēs arī attiecīgi reaģējam ar kādu papildus jautājumu, papildus lūgumu, papildus darbu. Ja, tad tas arī ir tas režīms, ko mēs sagaidām, ka ka profesionāļi specifiskās jomās, ko mēs neuzturam iekšienē, ja, dos signālus par to, kam ir jāgatavojas. Man liekas, ka tā ir lieliska sadarbība, un mēs arī nekautrējamies advokātu birojiem piedāvāt savus jaunos pakalpojumus, kas mums ir, kas var padarīt jūsu ikdienas darbu digitālāku, inovatīvāku. Ja, tā ir appusēja sadarbība, protams. Tātad mēs varam gaidīt arī pienesumu juridiskai industrijai no jūsu puses tā sanā? Nu, vismaz juridiskās industrijas digitālajai pusē noteikti. Ja, tā tie ir visa veida IT produkti, kas, kas uzlabo ikdienas kaut vai biroja darba produktivitāti.
Un kā šobrīd ir šī komunikācija starp advokātiem un jums kā uzņēmēju ar digitālajiem rīkiem, cik tas ir jau attīstīts un vai tur ir kaut kāda nākotnes tendence ir jūtams? Jā, mēs jau kopš digitālo rīku attīstības vienmēr cenšamies nodrošināt arī augstu konfidencialitāti komunikācijā ar advokātu birojiem. Līdz šim tas izdodas veiksmīgi, jo advokātu biroji arī ir gatavi pielāgoties mūsu sistēmām. Jā, tātad mums nav jāveido jauni risinājumi. Jā, tātad mēs varam strādāt ar mūsu pārbaudītiem digitāliem risinājumiem, kam advokātu biroji veiksmīgi pielāgojas no savām sistēmām. Jā, tas būtu uzņēmuma apvienošanās gadījumos, kad ir izveidotas specifiskas virtuālās istabas vai ikdienas failu apmaiņā, lai tas nenotiek izmantojot e-pastus. Tā kā mēs tiešām piedomājam pie tā, un tas ir gan mūsu klientu interesēs, un tas arī nodrošina, teiksim, augstu paļāvību, ja, uz rezultātu konfidencialitāti. Un noslēgumā, vai ir kaut kas tāds, ko gribētos novēlēt vai izteikt kādu aicinājumu attiecībā uz juridisko industriju? Es domāju, jāturpina tāpat kā līdz šim mācīties visiem kopīgi un katram atsevišķi. Tātad ir ļoti svarīga vispārējā juridiskā izglītība un prasme, jo īpaši tas ir svarīgi inovācijās, tādēļ, ka inovācijas vēl nav aprakstītas, ja, likumos. Tātad inovāciju gadījumos jurists balstās vispārējās tiesības zināšanās, vispārējā jurisprudencē, un tāpēc ļoti svarīgi ir ielikt labus pamatus universitātē un arī jūsu advokātu birojos veicināt šo vispārīgo zināšanu apgūšanu. Nu, ko tad jāsaka, lai ir labi pamati un esam moderni, jo biznesa industrija prasa mums šai virzienā darboties. Paldies!